Kad tu nāc man klāt, gaisā kaut kas mainās. It kā pati es ieelpotu dziļāk, sajūtot, ka tuvojas tava siltā klātbūtne. Un mana sirds tā nemanāmi sāk sisties nedaudz straujāk, kā paklausīga mūzika rāmāk. Es jūtu tavu tuvumu vēl pirms pieskāriena, kā kvēli, kas slīd pāri bez vēja. Kā klusums, kas kļūst biezs, kā samtaina nakts. Un tieši tajā brīdī, kad mūsu skatieni satiekas, es pazūdu, it kā tu būtu vienīgā vieta, kur es spēju atrast sevi. Tavi pirksti lēni droši pārvelkas pār manu roku, kā neizteikts solījums manī. Tas atbalsojas kā zibens bez skaņas, kā spēks, kas lauž robežas, kuras pati sev uzliku. Un es ļauju tev ar katru kustību, ar katru tuvuma mirkli. Tava balss, kad tu runā klusi, pieskaras man tieši tāpat kā tava roka, silti un dziļi. Tā mani uzrunā līdz paša sirdī, līdz vietai, kur slēpjas ilgas. Un kad tu mani apskaujas, jūtu, kā pasaulē atkāpjas, kā viss kļūst vienkāršāks. Tu un es elpa pret elpu, divi cilvēki, divas liesmas, kas atrod savu ritmu vienā mirklī. Tavā tuvumā es kļūstu drosmīga, nevis tāpēc, ka nebaidos, bet tāpēc, ka tavas rokas man māca, ka kaisla nav vētra, no kuras jāslēpjas, bet uguns, kurā jādejo. Un es dejoju tev pretī ar katru skūpsta ēnu. Ar katru brīdi, kad tu mani pievelc tuvāk, līdz vairs nav jānošķir, kur beidzas un kur sākas ilgas. Kāpēc paliec pie manis šajā klusajā liesmā, kur sirds runā skaļāk par vārdiem. Un katrs pieskāriens saka to, ko mēs abi jau zinām, ka starp mums nav tikai mīlestība. Starp mums deg pasaulē mūsu abu kaisle. Kad tu nāc man klāt, gaisā kaut kas mainās.